laba izvēle, ja gribās no tādas Kā ik katru gadu, arī šogad visi jūnija aktīvi notika skolēnu uzņemšana dažādās skolās. Tāpat arī pirmais uzsaukums bija Ogres valsts jaunajai ģimnāzijai, kurā varēs mācīties tikai vidusskolas skolēni. Statistika vēsta, ka ir pieteikušies par 100 skolēniem vairāk nekā ir iespējams uzņemt. Uzrunātie bērni un vecāki atklāja, ka ir bijuši dažādi iemesli skolas izvēlē, taču viens no galvenajiem bija skolas atrašanās vieta. Tā man bija vistuvākā iespēja no mājām un es uzskatīju, ka šeit bija ļoti labas iespējas un piedāvājumi, kā mācīties. Mamma interesē galvenais, ka vidējā izglītība. Pirmkārt, droši vien tāpēc, ka mēs esam no Ogres, dzīvojam tepatās un vistuvāk mājām, jā, skola. Un, tāpēc arī, ka jauna skola, protams, visiem tas arī ir, jā, tāds. Nav bieži, nenotiek dzīvē tā, ka tur mācīties jaunā skaistā skolā. Un skolotāju sastāvs arī mums apmierina, jā. Šitas bija vienīgais variants, tāpēc man bija tāds uztraukums, mēs nekur citur nestājāmies. Ogres novada izglītības pārvaldē atklāja, ka viens no veidiem, kā risināt lielo pieprasījumu, bija palielināt 10. Klašu skaitu, kas deva iespēju mācīties vēl 22 skolēniem, nekā iepriekš bija plānots. Tā kā pieteikuma skaits bija ļoti liels, tad iepriekš iecerēto 8. 10. Klašu vietā izveidojām 9. 10. Klases, uzņemot vairāk bērnus nekā iepriekš plānots, bet jāsaka, ka vēl papildus paralēlklases izveidot nav iespējams, nebija iespējams, jo skolas ietelpība arī ir limitēta. Katrā novirzienā tika vērtēta atsevišķu mācību priekšmetu vidējā atzīme 9. Klasē. Tika piedāvāti 4 novirzieni – kultūra un māksla, inženierzinātnes un tehnoloģijas, cilvēks un sabiedrība un dabas zinātnes. Vislielākais pieprasījums bija par novirzieniem inženierzinātnes un tehnoloģijas un cilvēks un sabiedrība. Uzrunāto skolēnu vidū domas dalās. Man ļoti interesē paši dabasnāju priekšmetu un uzskatu, ka man arī padodas viņi labi, tāpēc arī izvēlējos. Un es gribu arī saistīt varbūt savu nākotnes profesiju medicīnu, tāpēc arī man ir tāda izvēle. Mamma interesē viņas novirziens, ko viņa nākotnē apmēram izvēlējusies. Mammas pēdās. Mums cilvēks un sabiedrība. Sociālās zinības un vēsture. Es to gribu padzināt vairāk. Lai kvalificētos pieteikumu izskatīšanā, katrā priekšmetā minimālajā atzīmē bija jābūt 6, kā arī šogad izņēmuma kārtā tika pieļauts, ka vienā mācību priekšmetā vērtējums var būt 5. Ogres valsts ģimnāzijā 1. septembrī mācības uzsāks 246 skolēni. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.